Lai jums žēlastība un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Šodien mēs Dieva vārdus uzklausīsim un mācīsimies, kas mums ir rakstīti Mateja evaņģēlijā 24. nodaļā. Kad jūs redzēsiet svētā vietā izpostīšanas negantību, kāds ar pravieti Daniēlu ir pasludināts, kas to lai lasa, lai saprot? Tad tie, kas ir Jūdejā, lai bēg kalnos, kas ir uz jumta, lai nekāp lejā paņemt kaut ko no sava nama, un kas ir uz lauka, lai negriežas atpakaļ paņemt savas drēbes, bet vai grūtniecēm un zīdītājām tajās dienās. Un lūdziet Dievu, vai jūsu bēgšana nenotiek ziemā vai sabatā. Tādas bēdas nav bijušas kopš pasaules iesākuma, līdz pat šim laikam, un nekad arī nebūs. Ja šīs dienas netiktu saīsinātas, neviens dzīvais neizglābtos, bet izredzēto dēļ šīs dienas tiks saīsinātas. Ja kāds jums tad sacīs, redzi, te ir Kristus, redzi tur, neticiet, jo celsies viltus Kristi un viltus pravieši, un rādīs lielas zīmes un brīnums, lai maldinātu, ja tas iespējams arī izredzētos. Redzi, es jums to esmu pateicis jau iepriekš. Ja tie jums sacīs, redzi, viņš ir tuksnesī, tad neiet ārā. Redzi, viņš ir kambaros, tad neticiet. Jo kā zibens nozibsnī austrumos un atklāksnī līdz pat rietumiem, tāda būs arī cilvēka dēla atnākšana. Jo kur maita, tur salido ērgļi. Āmen. Lūksim. Mīļotais debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Un lūdzamies, lai viņa vārdi mūs tagad stiprina ticībā un dara mūs modrus, dara mūs uzticīgus un paļāvīgus cilvēkus. Mēs Tev lūdzamies sveitī mūsu Tavu vārdu patiesībā. Āmen. Šodien mūs uzrunā Dieva vārdi par Dieva lielās tiesas dienas nākšanu, tāpēc, ka tā ir ne tikai baznīcas gada pēdējā diena, bet tā ir diena, kad mēs pieminam mūžībā aizgājušos un pieminam to, ka paši mēs reiz mūžībā dzīvosim. Tomēr tie, kas ir aizgājuši, tas ir daudz vieglāk nekā mums, kuri vēl neesam. Tāpēc mūs ir jāstiprina ar Dievu vārdiem. Un vispirms mēs jau dzirdējām, ko Jēzus mācīja. Kā cilvēka dēla, tas ir Kristus Jēzus atnākšanas diena, ka viņa nebūs viegla diena viss. Jo vispirms visā pasaulē būs lielais piemeklēšanas laiks. To varētu saukt arī par lielo uztraukumu un lielo bēdu laiku. Tā arī Bībele to apraksta. Lielais bēdu laiks. Ar ko viņš raksturīgs būs? Jēzus pats mums stāsta. Viņš būs raksturīgs ar kariem, ar dažādām vēstīm par kariem. Tauta karos ar tautu un valsts pret valsti. Pasaulē būs atkal bats. Būs zemestrīces, un droši vien ne jau maziņas, bet lielas. Jo mazās zemestrīces neviens jau neskaita. Bet tādas kā lielās, kā Japānā bija, kur gan Tokijā bija senāka zemestrīces lielas, kā Meksikā ir bijuši pagājušajā gadsimtā, tā arī tagad Japānā zemestrīce izraisīja, jūs zināt, milzu plūdus, atomstacijas sabrukšanu un gandrīz vai katastrofu pasaules līmenī. Bet kā jūs saprotat, tas vēl nav gals. Tāpēc tas vēl tikai turpināsies. Tātad būs arī vēl zemestrīces priekšā. Un kā Jēzus saka, ka tas ir gluži kā dzemdību sāpju sākums. Kristīgās māsas, kurām ir bērni, viņas zina, kā tas ir dzemdību sāpju sākums. Tas nozīmē, viņas ir ritmiskas, viņas atkārtojās.
Un tā arī ar šīm zīmēm par pasaules galu viņš ritmiski atkārtosies. Un ka šīs nelaimes līdzīgi kā dzemdības sāpes, tātad viņas kļūs arvien vairāk un vairāk, un tad nāk šis gals. Bet pats Jēzus teica, ja jūs manat to visu, tad saprotiet, tas vēl nav gals. Tas ir sākums gluži tikai. Par to, kas ir beigās, viņš saka tā par kādu briesmīgu lietu. Vēl kāda lieta ir. Kristiešus ienīdīs visus tautas. Un ja šodien vēl kristiešus ciena tautās, tāpēc, ka viņi ir uzticami cilvēki, viņa morāla ir augstāka nekā vidēji sabiedrībai, pret baznīcu ir lielāka uzticība nekā pret politiķiem. Un tomēr pienāks brīdis, kad politiķi kļūs uzticamāki nekā baznīca. Un visas pasaules tautas ienīdīs Dieva draudzi. Un kā te ir teikts, vajās. Un ļoti, ļoti iestāsies grūti laiki priekš draudzes. Tātad dabiskās katastrofas un cilvēku dabīgo tieksmi izraisītais naids, tas diemžēl būs tikai iesākums. Kristīgās draudzes vajāšanas, tas būs turpinājums. Bet lūk, ko Jēzus saka. Bet kas izturēs līdz galam, tas tiks izglābts. Tātad, kad viss tas notiks, māsas un brāļi, mums ir jāiztur līdz galam. Tas, ko viņš saka, izturiet. Tas nav bezgalīgs laiks, viņš saka. Šīs dienas tiks saīsinātas, lai izglābtos tie, kurus Dievs ir aicinājis. Nākamais viņš runā par to, ka visā pasaulē tiks sludināts Kristus evaņģēlijs. Mūsu dienās šis laiks jau tuvojās tuvāk un tuvāk. Arvien mazāk tautu paliek pāri, kuru valodās nav bībeles, kurām vēl misionāri nav sludinājuši Kristus vēsti. Tās jau tagad ir mazas tautiņas. Kā mēs dzirdējām rakstos, no dažādām tautām un tautībām cilvēki nāk Dievu priekšā, un no valodu vienībām, un varētu teikt, tagad šīm valodu vienībām sludina evaņģēliju. Tās ir nelielas cilpas, nelielas tautas. Un pēc kāda laika tiks aptverts tautu kopums, un visas tautas būs dzirdējušas Kristus glābšanas evaņģēliju. Kurš būs dzirdējis, ne tikai klausīs. Kurš būs ticējis, tas dzīvos. Jo Dieva vārds saka, ka tādā dienā būs zīmes pie saules un pie mēnesis. Mēnesis aptumšosies, saule aptumšosies, tā nedos savu spīdumu. Mēnesis kļūs sarkans kā asins. Un notiks, ka tādā dienā izglābsies ik viens, kas piesaugs tā kunga vārdu. Tātad briesmīgā diena nāk, bet atcerēsimies, mums ir pestītājs. Un mums ir jāpiesauc viņa vārds. Un mēs jau mācāmies tagad piesaukt, jau tagad mēs viņu lūdzam, jau tagad mēs viņu saucam kā glābēju palīgā. Un ik viens, kas viņu piesauc, tas tiks izglābts. Un jūs jau to tagad darat un turpināsim to darīt. Ja esam aizmirsuši, atsāksim piesaukt Jēzus vārdu savās lūgšanās. Tas kungs mūs izglābs. Nākamais viņš saka, būs vēl kādas zīmes. Svētajā vietā būs kaut kas ļoti nepareizs un nejauks. Mēs varam daudz domāt par to, kas tur notiks. Vēsturē vienreiz jau tā notika. Svētajā vietā tika upurēta cūka par godu grieķu dievam. Un jūdi uzskatīja, ka tāda tempļa apgānīšana vēl nekad nav bijusi. Nu, īstenībā ir bijusi. Ir bijis laiks, kad jūdu templis tika veltīts Bālam, vienam augu dievam. Un tur bija augu dievu statujas saliktas. Bet šeit ir kaut kas būtiskāks. Tiek runāts par pēdējiem laikiem.
mēs domājam par to, ka varētu būt atjaunots templis Jeruzalemē, jo jūdu tauta ilgojās un cer, ka viņiem būs iespēja uzbūvēt atkal templi Jeruzalemē. Pagaidām tur traucē arābu mošē. Bet vienu dienu viņi var uzbūvēt savu templi. Un tad tas varētu notikt burtiskā veidā, ka kāda sveša lielvara šī templī atkal izdarīs kādu negantu lietu, kādu mēs nezinām, bet vienkārši viņš saka, caur pravietu Danielu ir pasludināts, būs izpostīšanas negantība svētā vietā. Viņš dod padomu tālāk Jeruzalemes draudzē, un mēs to neņemsim vērā, to, ka tur jābēg kalnos un tam līdzīgi, jo mums nav kalna, mums nav kur būt. Bet ko mums būs darīt kristiešiem? Jēzus pats māca un saka, tātad līdz galam izturēt, tas ir viens. Otrs, nebaidīties, bet taisni otrādi pacelt galvas augšu un gaidīt pestītāju atnākšanu. Tās visas ir nevis brīdinājums par sodu mums, bet brīdinājums par pestīšanu, kas tuvojas. Tas taisni otrādi mūs var mudināt būt modrīgākiem. Tas var mūs modināt uz daudzreiz sparīgāku svēto cīņu. Ar kārdinājumiem, ar grēkiem, ar vēlmu, ar pasauli. Bet tas nebūtu mūs jāmudina uz izmisumu un uz bailēm. Dievs mūs mīl, un īstā mīlestībā baiļu nav. Mums ir Dievam jāatbild ar mīlestību, tieši tādā pašā veidā. Nākamais, ko Jēzus saka, bet mums ir jālūdzas Dievs. Par ko? Mums ir jālūdzās, lai ziemas laikā tas nenotiktu vai sabata dienā. Jūdiem sabata diena bija jo īpaša, jo sabata dienā nedrīkst ceļot, nedrīkst bēgt projām. Tas ir baušļa pārkāpums. Un jūdiem tad tā ir smaga diena, ja viņiem uzbrūk ienaidnieks. Ko lai viņi dara? Pārkāp bausli? Vai viņi drīkst kaut ko nest? Sabata dienā viņi pat nest neko nedrīkst. Bet priekš mums Jēzus pamācība par to, ko uzskatīt tādīs dienās par galveno. Un izrādās, ka Jēzus mums māca, ka par galveno jāuzskata ir sava dzīvība, nevis manta. Manta traucē aizbēgt bieži vien no ienaidnieka. Un lūk, ko Jēzus saka kādos vārdos. Kurš strādā uz lauka, lai neatgriežas atpakaļ paņemt savas drēbes? Tā ir to laiku kultūras īpatnība, ka bija viens apģērbs cilvēkiem, un lauka darbos viņi negribēja viņu sabojāt. Un, kā jūs noprotat, tās drēbes tika atstātas mājās un strādāja uz lauka ar to, kas pāri palika. Un faktiski atstāt mājās drēbes, tas nozīmē atstāt visu, ar ko varēja savu miesu apsekt, no augstuma vai no karstuma. Tā skaitā, lai varētu ļaudīs rādīties arī tieši tādā pašā veidā. Bet Jēzus saka, tas nav galvenais. Galvenais ir nevis cieņa un gods, bet dzīvība. Nemanta, viņš saka, tāpēc negriežieties atpakaļ vai paņemt kaut ko no savām mājām. Kas Dievam ir būtiskākais? Mūsu dvēseles. Kas mums būtiskākais? Protams, mums dārgākais ir mūsu dzīvība arī. Jēzus šeit māca, ka šajās dienās jāprot izvērtēt, kas ir būtiskais. Un būtiskais ir cilvēka dzīvība un viņa mūžība. To Jēzus mums māca. Ka nāks laiki, kad vajadzēs izvēlēties, kas tavā dzīvē ir galvenais. Manta vai dzīvība, kārības vai dvēsele. Un ka nevar atstāt to, neatrisināt šo jautājumu. Vai šie Dieva vārdi mūs pamudina?
Un tālāk viņš mums sola sacīdams, ka dienas būs ļoti briesmīgas, bet tieši mūsu dēļ Dievs saīsinās šīs dienas. Es nezinu, vai tās būs saīsinātas stundas, es domāju, ka vienkārši tas laiks, kad visai pasaulē būs bēdas un milzīgi pārbaudījumi nebūs tik liels, lai neiznīcinātu visu dzīvību, jo viņš saka, dienas būs saīsinātas, lai dzīvie izglābtos, savādāk neviens dzīvais neizglābtos, ja Dievs šo laiku nepadarītu mazāk. Cilvēki ir pelnījuši, ka visu zemes slodi noslauka 1000 reižu. Bet Dievs savā žēlastībā mūs izglāb no pelnītā soļa, un vēl vairāk izglābs mūs arī pēdējā dienā. Nākamais, par ko Jēzus brīdina, kad parādīsies viltus kristi. Kas ir viltus kristi? Viltus kristi ir tie, kas saka, ka viņi esot Kristus. Kādu mēs Kristu pazīstam? Mēs pazīstam Kristu, ko mēs saucam par Jēzu no Nāceretes. Jēzus, Jāzepa dēls no Nāceretes. Viņu mēs saucam par Dieva dēlu un Kristu. Savukārt, mēs arī citu Kristu nemazam negaidām atpakaļ. Mēs gaidām atpakaļ tieši to pašu, kas piedzima Betlēmē, uzauga Nāceretē, kas sludināja Dievu valstību un nomira pie krusta Golgātā, kuru rokas un kājas ir caurotas mūsu pārkāpumu un mūsu noziegumu dēļ. Lūk, ko mēs gaidām atpakaļ atnākam. Krustā piesisto un augšām celto Kristu. Bet viltus kristi ir tie, kas nav tas pats Kristus. Tie var būt visdažādākie. Jau tajos laikos, kad apostolis rakstīja šo evaņģēliju, bija jau viltus kristi parādījušies. Vienīgais tas, ka viņi nevarēja nekādus zīmes un brīnums rādīt. Un cilvēki nesekoja viņiem bariem pakaļ. Cilvēki masveidā negāja šiem viltus kristiem, jo viņiem nebija ko parādīt. Bet Dieva draudzē bija tik daudz brīnumu un zīmes. Tāpēc kristīgā baznīca auga straujāk nekā viltus Kristu sekotāji. Viltus Kristus sekotājus parasti romieši ar savu varu un spēku iznīcināja. Bet īsto Kristus baznīcu līdz šim neviens nav varējis iznīcināt. Tātad atcerēsimies, ka īstais Kristus ir krustā piesistais un augšām celtais par mūsu grēkiem, un kurš nāks atpakaļ redzamā veidā virs zemes, lai tiesātu dzīvos un mirušos. Tā mēs ticības apliecībā apliecinām. Viltus Kristus piemēram. Viens tāds darbonis korejietis, kurš ir vārdā Mūns. Viņš sevi sauc par Kristu. Viņš nav nevienu zīmi un brīnumu darījis. Nevienu. Viņš apgalvo, ka esot trešais Kristus. Tātad mēs saprotam, viņš nav tas, kurš krustā sists un augšām cēlies. Tātad tas ir viltus Kristus. Bija viens krievu tautības cilvēks šeit Latvijā, Visarions. Viņš bija parasts milicis, un tad sāka sevi saukt par Kristu. Aiz viņa sapulcējās dabas cilvēki, aizbrauc uz Sibīriju. Šis Visarions noteica dienu, kad viņi tiks uzņemti debesu Jeruzalemē,
Šī diena ir pagājusi, bet vēl joprojām viņi visi tur dzīvo. Visur jauns izgudro jaunas teorijas, kāpēc viņu uzņemšana aizkavējās. Tas liecina tikai to, ka viņš ir viltus Kristus. Viņš nav krustā sistais, viņš nav augšām celtais, viņš nenāk tiesāt dzīvos un mirušos. Ja mūsu ticības apliecībā diezgan vienkārši ir pateikts, kas ir īstais Kristus. Savukārt, kāds tad kam būs līdzīga mūsu īstā Kristus atnākšana? Jēzus arī saka, ka viņš neatnāks ne kambaros, tagad istabās, vai pilīs, vai mājokļos. Viņš nebūs kādā īpašā vietā tuksnesī, kā kāds svētais vientuļnieks. Viņš arī netaisās rādīt zīmes un brīnumus ar savu atnākšanu. Vai jūs saprotiet? Viņš taisās pavisam citas lietas darīt, un kādas viņš taisās darīt. Numur 1, viņš ieradīsies tik negaidīti kā zibens nozibsvī. Mēs zinām, kad ir nāk negaisa mākoņi, bet mēs nekad nevaram iepriekš paredzēt, kad zibens būs. Visas nosauktās zīmes brīdinās par viņu atnākšanu, bet dienu un stundu mēs nezinām. Otrs. Jēzus, kad ieradīsies, viņš ieradīsies ar stipru spēku un godību. Visas tautas viņu redzēs, tā ir Bībelē rakstīts. Bezdievīgie vaimanās. Tie, kas viņu nonicinājuši un krustā situši un nav atgriezušies, raudzīsies uz viņu, kuru rokas un kājas ir caurrokas. Jā, viņi viņu redzēs. Tikai viņi nepriecāsies, bet viņi lūgsies, lai notiek liela zemestrīce, lai kalni viņus piesedz un apber ar zemi, jo viņi nevar paciest Dieva dēla tiesas dienu. Sapratīsim, jā? Lūk, kāda būs Jēzus atnākšana. Savukārt, kas būs ar tiem, kas ir viņa ļaudis, ko viņš sauc par manām avīm, maniem brāļiem, maniem draugiem, maniem mācekļiem? Arī to Jēzus māca un saka, ka viņš izsūtīs eņģeļus uz visām 4 debesu pusēm. Un tie savāks visus izredzētos, lai tie būtu kopā ar viņu mūžīgi. Tātad redziet, ja kāds saka, Kristus ir atnācis, un tu neredzi sevi pie Kristus troņa debesīs, tad netic tam cilvēkam. Kāpēc? Tāpēc, ka Kristus pats teica, kad viņš atnāks viņš izsūtīs eņģeļus, un eņģelis atnāks pie tevis, un ja tu būsi miris, viņš tevi uzcels augšā. Ja tu būsi dzīvs, jā, tu tiksi pārvērsts, un vienalga eņģelis tevi uzraus augšā pie Kristus, lai tu būtu kopā ar viņu mūžīgi. Un ja tu redzi, saka, Kristus tur, un sevi neredzi pie Kristus troņa, tad netic tam nevienam vārdam. Tas nav Kristus. Kristus kā godības ķēniņš nāks tiesāt dzīvos un mirušos. Un Kristus kā glābējs būs tiem, kas šī dzīvē uz viņu paļāvās un viņu apliecināja. Viņš saka, kas man apliecinās cilvēku un Dievu priekšā, to es arī apliecināšu eņģeļu un tēvu priekšā, kas ir debesīs. Tad mums ir ticība šeit ir zemes jāpliecina, kunga vārds šeit ir zemes ir jāpiesauc. Un Dievs savukārt ir tas, kas mūs atpestīs no visiem mūsu grēkiem, no visa vēlna, no visas nāves, no visa ļaunā un ievedīs mūsu mūžīgajā dzīvībā. Kā viņi mūs līdzīgi, mēs dzirdējām Dievu vārdus. Dievs priekš mums radīs jaunu zemi un jaunas debesis.
Tātad vispirms jauna zeme un jauna debesis, un nevis vecā uzlabotā, bet jauna zeme un jauna debesis. Jauna pilsēta no debesīm. Ne cilvēku rokām darināta. Tagad jūdi šī pilsētā rauda pie mūra, kas palicis no vecās Jeruzalemes. Bet Dievs saka, nav ko raudāt. Es jaunu pilsētu jums došu. Un šī valstībā nebūs nec nakts, nec tumsas, nec vaidu, nec sāpju, nec slimību, ne nāvis. Nekā nolādēta, nekāda ļaunuma tur vairs nebūs, jo viss vecais būs pagājis. Dievs saka, visu es daru jaunu. Redziet, kas mūs gaida priekšā. Un tā ir tikai neliela nojausma, kā pa atslēgas caurumu ieskatīties iekšā un redzēt tikai mazu daļu no tās prieka, no līgsmes, no godības, no skaistuma, ko Dievs ir sagatavojis tie, kas viņu mīl. Mūžības svētdiena ir tā, kad mēs raugamies uz priekšu, uz nākotni. Kādu nākotni mēs izvēlamies šodien? Ja būt ar Jēzu šodien, tad būsim mēs ar viņu kopā, tādi paši viņa dzīvībā, viņa valstībā. Šodien ir tā īstā diena, kad to darīt. Atgriezties un atkal sekot. Lai Dievs mums arī palīdz mūsu dzīvēm, kad redzam dažādus vēstis par pasaules galu, kad mēs redzam dažādus baidošus faktus, it kā zinātniskus atklājumus un tam līdzīgas lietas, lai mēs saprotam, ka tas ir Dievam jau zināms sen. Bet Dievs mums sagatavojas ir savu valstību, kas ir nesatricināma un nesagraujama. Un debesis un zeme zudīs. Bet Jēzus vārdi nezudīs. Debesis un zeme tiešām pazudīs, bet Dieva valstība paliks stipra un nekas to nesagraus. Lūk, tā ir valstība, kurā Jēzus mūs aicina. Valstība, kuras dēļ viņš ir miris un savus asinis ir izlējis par mums jaunajiem debesu valstības pilsoņiem. Par mums viņš izlējis asinis, lai būtu mēs Dieva ģimene, lai būtu Dieva bērni, lai mēs būtu bez grēkiem, tīri no visām vainām, bez bāla uz kakla, bez grēku uz sirds. Lūk, to visu mūsu pestītājs Jēzus paveicis. Atcerēsimies, kad nāks viņš mūsu glābējs otro reizi, mēs to ļoti labi zināsim, jo tas būs tieši tas pats Kristus, krustā īstais un augšām celtais. Un lai Dievs mūs žēlīgi svētī un uztur šajā ticībā.